Kad? Kad niknas vētras dzīvē posta draud. Un tas bija kaut speciāli. Aplaus Jurijam Kulakovam! Viņš to visi sacerēja! Un Edvardam Veidenfestam! Un visiem viņa cienītā! Jā, Akuratere! Jā! Paldies! Tā! Niknas vētras dzīvei postu draud. Kad skumjās vēsli baiļojas un raud. Kad laimes gaišie brīži zūk un pīrst. Kad cerības kā rudens lams. Kad niknas vētras dzīvē postu draud, kad skumjās dvēsle baļojas un raud. Kad laimes gaišie brīži zūk un irst, kad cerības kā rudens lapas birst. Cerības kā rudens lapas.